Pateicoties neticamām komunikācijas spējām, kā arī atsaucīgiem cilvēkiem izdevās iegūt šo brīnišķīgo radiouztvērēju. Praktiski esot pirmais kanoniskais VF uztvērējs ar apaļo krāsaino skaļu noapaļotajā korpusā. Ir 3 modeļu paveidi – VF Superm 507, VF Superm 507 un VF Superm 507. Tajā laikā tā cena sastādīja 215 latus. Veselu 5 lampu maiņstrāvas tīkla radiouztvērējs VF Superm 507 izstrādāts 1939. gada jūnijā. Superheterodina slēguma uztvērējā izmantotas sarkanās sērijas lampas. Tam ir 3 viļņu diapazonā, eksporta variantā 4. 7 vienlaicīgi noskaņota kontūri, maināma selektivitāte, jostas filtrs, maināms tonis, gramofona un papildus skaļruņa pieslēguma ligzdas. Automātiska pastiprinājuma regulēšana. Kā redzat, zem apaļās skalas izvietoti 3 vadības rokturi, tīkla slēdzis ar skaļuma regulātoru, noskaņošanas un diapazonu pārslēga rokturis, ir maināms caurlaides joslas platums un skaņas tonis. Interesanti, ka šī modeļa radiouztvērēji tika izgatavoti arī eksportam uz Norvēģiju, pēc Ata Brikmaņa veidotās klasifikācijas, tas ir atsevišķs modelis ar jaunveidotu nosaukumu VF Superm 507. Norvēģi zvejnieki labprāt lietoja šos uztvērējus, tāpēc fabrika tos izgatavoja ar īpaši zvejnieku vajadzībām ievietotu 70 līdz 200 metri starpviļņu jūras diapazonu. Šo eksporta variantu var atšķirt pēc skalas, apkārt iekšējam zaļās krāsas garo viļņu riņķim ir izveidots vēl viens, zilās krāsas riņķis un papildus kontūru. VF Superm 507 nosaukuma atšifrējums nozīmē maiņstrāva 5 norāda lampu skaits 0, attiecīgais gads 1947, vienlaikus noskaņoto kontūru skaits. Lūdzu ņemt vērā, ka neesmu ne rakstnieks, ne valodnieks, kā arī ne vēsturnieks, tāpēc ir iespējama kāda kļūda, lūdzu nekritizēt, bet gan informēt. Un, protams, vislielākā pateicība fantastiskam cilvēkam un bijušam kolekcionāram Atim Brikmanim, kurš ir dāvājis tik daudz neatsveramas informācijas, kā arī precizējis mūsu neprecizitātes. Ar cieņu, Atis no Retradio.